Re, viss ēters ir te! Tūkstošiem Ukrainas iedzīvotāji, kuri Krievijas izraisītā kara dēļ bija spiesti pamest savas mājas, turpina bēgt uz Eiropu. Latvijas televīzija sazinājās ar brīvprātīgo Ervīnu Poiku, kurš vakar uz Polijas-Ukrainas robežu aizveda pārtiku un palīdzēja tikt līdz Varšavai divām sievietēm ar bērnu. Lūk, ko viņš pastāstīja. Vakar aizvedām vajadzīgo visu pārtiku uz Rāvaruska Hrebene robežu kontrolas punktu, pataisno Ukrainas robežu sargiem. Nodevām rindas ir vaiprātā, cilvēki ir izmisuši, cilvēkiem paiet dienas, kamēr viņi nokļūst līdz vispār kontrolpunktam. Ir vaiprāts, ir jābrauc, ir jāpalīdz cilvēkiem, cik mēs ir varam, cik ir mūsu spēkos nodrošināt viņus ar pārtiku, ar drēbēm, ar konserviem, kas ir šobrīd nepieciešami karavīriem, jo tur nav pārtikas, tur